Latvijas dižgara Arta Kumsāra izveidotās folkloras kopas vērtumnieki misija teju 40 gadu garumā palikusi nemainīga. Caur laikiem kopt Vidzemes ēlisko izloksni un Vidzemes ēliskās tradīcijas. To novērtējusi arī Latvijas folkloras biedrība, vērtumniekiem piešķirot folkloras balvu Austras koks. Kadreiz vispār bija lielā folkloras balva kā tāda, un arī Artim Kumsāram šī balva ir bijusi piešķirta. Man ir prieks par šo balvu. Es domāju, ka arī mani dalībnieki ir pelnījuši, jo mums ir visas pēdējās sezonas ļoti ražīgas bijušas, gan ar izglītojošo darbu skolnieku vidū, gan ar dažādiem gadskārtu pasākumiem, ar starptautiskiem festivāliem. Kāpēc mēs to darām? Mēs tieši šodien mēģinājumā runājam, ka laikam mēs esam vienīgie, kas spēj to Vidzemes sēļu izloksni. Nes tālāk, jo diemžēl šajā izloksnē jau reāli reti kurš vairs runā. Vērtumnieki aktīvi piedalās gan pašmāju, gan ārzemju rīkotajos festivālos, pabūts labdarības tirdziņā Briselē, starptautiskajos festivālos Slovākijā, Francijā, Meksikā, Gruzijā un citviet. Izveidota sadraudzība ar folkloras kopām gan tepat Igaunijā un Lietuvā, gan Francijā, Turcijā, Beļģijā un pat Maķedonijā. Ingrīdas Grudules vadībā organizētas nometnes un stāstnieku konkursi, izdots informatīvs buklets par Vidzemes sēļu kultūras mantojumu un vērtumnieku aktivitātēm, kā arī metodiskie materiāli pirmskolas un sākumskolas bērniem. Folkloras kopā esam starp dalībniekiem apmēram 12 dažādu novada skolu skolotāji, ja? Un mēs par šo arī esam runājuši, ka tas, ko mēs darām šeit un apgūstam vai iemācamies, mēs to arī saviem skolniekiem, nu tomēr vai stundā kādreiz pastāstam, vai vienkārši, nu, kaut vai vienu teikumu kādreiz pasaka, jau tas sāsina uzmanību. Nu, un, protams, dažādi šie te gadskārtu svinēšanas gan bērniem, gan ģimenēm. Tā ir mūsu identitāte patiesībā. Un tas, ka tās lokālās tradīcijas tiek saglabātas, tas arī globāli ir nozīmīgi. Folkloras kopa Ingrīda ir sava veida atslodze pēc garas darba dienas skolā, tāpat kā citiem, iespēja sevi pilnveidot un iegūt baudījumu dvēselē, kopjot un daudzinot latvisko dzīves ziņu. Folklorā darbojos jau kopš 1980. Gada, tad biju kā skolniece un uztvēru to kā lielu piedzīvojumu. Tagad es pat nevaru iedomāties, ka es varētu pateikt tam visam nē un nenākt uz mēģinājumiem, nemācīties dziesmas, jo tas tomēr es saprotu, ka tas ir tas, ko mēs saglabājam. Ja nebūsim mēs, tad īstenībā dažu gadu laikā aizies arī tie pēdējie cilvēki, kas runām sēļu izloksnē. Man meitai bija laulības, kāzas notika pēc latviskajām tradīcijām. Un tad es domāju, kāpēc man ņemt pasākumu vadītāju, es pati varētu mācīties šīs latviskās tradīcijas, kuras tālāk nodot saviem ģimenes locekļiem. Otra lieta, kāpēc es nācu šajieni, es esmu izdarinājusi tautas tērpus divus, kuri ir startējuši arī tautas tērpus skatē. Un tad nu, es arī gribēju šeit izrādīt savus tautas tērpus, kas arī ir viens no mērķiem ar to, kad lepoties tieši ar savu dzimto pagastu. Tas ir dvēselē. Lai kā dzīvē iet, tu atnāc, šīs pusotras stundas mēs nocietam, pasmējam un aizējam tā kā tīrāki, tā kā sirdsmieri ieguvuši un enerģiju ieguvuši. Savu jubilējas gadu vērtumnieki nolēmuši aizvadīt publiski svinot gadskārtas. Kā pirmie svētki, to daļau gaidāmi metiņi, tiem sekos ūsiņi, lielā diena, līgo vakars un citi svētki. No jau kā tradīcija iedibinātās Arta dienas skubos, bet līdztekus tam gaidāms arī nopietnas darbs, gatavojoties starptautiskā folkloras festivāla Baltikas skatēm. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.